podcast, podcast, Zilly Rosa. Zilly Rosa. Čau visiem! Esiet sveicināti 9. epizodē Zilla Rozā. Čau! Man vēl prēms sauc Niklavs, viņa vēl prēms sauc Evelīna. Un šis ir Zilla Rozā. Jā, šis ir burtis Zilla Rozā. Mums ir izdegusi zīme, jo mums elektrība ļoti dārgi maksā un mēs, diemžēl, nevarējām apmaksāt rēķi. Mums maz būs. Jā, mums godīgi sakot, diezgan maz būs. Kaut zīme izdisa. Bet... Uz nākamā epizodiņa būtu jāstrādā atkal. Bet ne dzirkstele mūsu acīs un sirdīs. Dzīme izdisa, bet acīs dzirkstele mums nekur neizdis vispārībā. Elin, kā tev sokās? Sokās. Jā, man arī sokās. Man ir sagatavot jautrie faktiņi. Protams. Pēc vienkārši milzīgiem. Man cilvēki jau ziedus pie mājām nes jau. Man cilvēki jau prasa, Niklā, es tev limuzīnu aizsūtīšu uz šeien, uz turien, tikai lai tu man iečukst ausī kādu no saviem jautriem faktiem. Neviens šo nav prasījis no manis, neviens arī negribas ticamāk, bet jautrie faktiņi ar Niklā. Tava slavas minūte var sakt. Man viens slavas minūte. Koalas pirkstu nospiedumi ir tik līdzīgi cilvēku pirkstu nospiedumiem, ka tie spēj. Koalas? Koala. Nu, dzīvnieciši. Koala. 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 Kā es pateicu? Koalas. Spraicu. Koala. Koalas nospiedumi, jā, viņi tik līdzīgi cilvēku nospiedumi, ka, ja koala pastrādāt noziegumu, koala. Kriminālu sodāmu, un tur atrastu nospiedumus, viņus varētu piesiet jebkuram cilvēkam. Koala nozaga kolu. Koala nozaga kolu, un tev pieder koala. Viņa nozog kolu un atrod tā kā pirks nospiegumus un tur izrādās ir cita tāvi. Koala. Jā, gliemeži var gulēt līdz pat 3 gadiem, ja viņi saprot, ka gaiss nav gan mitrs viņu vajadzībām. Viņi legit vienkārši guļņiem tāds un vienkārši turpina gulēt. 3 gadus? Nav, jā, var līdz pat 3 gadiem. Viņi tik ilgi dzīvo? Jā, tas dažreiz izskaidro, kāpēc kavēja mūsu podcasti. Tātad, saulriets uz Mars ir zilā krāsā. Ja nu kāds grib citu veidu saulriet, tad zvaniet Ilonam Maskam, viņš jūs aizvedīs. Jā. Ja tu sāc rakt Argentīnā caurumu, tad tīri teorētiski tu var nonākt Ķīnā. Tehniski. Jā, ja tu rodas pilnībā, tad... Argentīnā, jā? Nu jā, tā it kā sanāk. Tātad, vidēji cilvēks dzīvē pavadīs apmēram 6 mēnešus savu laiku, tikai un vienīgi stāvot pie Luxfors sarknās gaismas, gaidot, kad tā kļūs zaļa. 6 mēneši. Iztājos, katru reizi tu gaidi, nu nezinu, tur 5 sekundes vienu, varbūt kaut kur vienais dzīvē minūti pie kaut kādām, tur nezinu, pārējām baigām lielajām. Varbūt gaidi 20 sekundes kopumā tavā dzīvē, tie būs 6 mēneši. Es dzirdēju, ka cilvēki savas dzīves laikā apēd 1 tonu lupu krāsas. Just a fact. Tas ir tik ideāls iesākums, ko tu pasaki, kuras ir uzvirdīts kaut kādu stulbu jociņu, bet tā kā, I can't. Kleopatra, kas visiem zinām, kā ēģiptiešu dieviete, izrādās nāca no Grieķijas. Tas izskaidro, kāpēc man garšo grieķu salātu. Pirms, kas? Pagaidz, Tas iznāca ne tā, kā es to domāju. Kāds izklausījās? Slikti. Bet kāpēc? This is learning with Niklaus. Jā. Yeah. Nu kā? Nu labi, nu es pasaku Kleopatra, tur ir grieķu no Grieķijas, salāti. Salāti. Ā, ui, es saprotu. Tipa kā, ai, nu. Jā, es sapratu, kā Kleopatra. Viskārtība, Niklā, viņa viskārtība. I still have a girlfriend. No worries. Kleopatra? Nē, nu viņa man ir kā Kleopatra. Labi, tātad. Pirms Abrahams Lincolns kļuva par ko? Sorry, I just cringed a little bit. Nu, but it's true. Labi. Tātad, pirms Abrahams Lincolns kļuva par prezidentu, viņš bija ievērojams un zināms wrestlinga čempions. No 300 mačiem viņš zaudēja tikai vienā. Kā arī viņam bija bārmeņa licence? Prezidentam. Hello, Mr. President. No, oh, hi, Mark. That's hot. Smash. Find yourself a man who can do both. The Abraham Lincoln and your cocktail. Es valdīšu par tavu zemi. Nē, es valdīšu par savu zemi un par tavu. Deguns var atcerēties līdz pat 50 tūkstošiem dažādu smaržu, un kas ir diezgan ironiski, līdz 60 gadu vecumam mēs pazaudējam līdz pat pusē no savām garšu kārpiņām. Nu tā. Garšu kārpiņām? Jā, garšu. Nu tā kā, tu var 50 tūkstošu smaržas un...
So, ja tu kādreiz tipi, tev kāds saka, ā, tu atceries to smaržu, ā, vai kā tev patika man. Mūsu pirmajā raniņā tur man smaržas kaut kas, tev nav nekādā taisnēm pateikt, tu neatceries. Man tā ir ar džekiem, es ļoti labi atceros džeku smaržas, un es varu, piemēram, iet kaut kur, un es varu vienkārši randomā sajust, tā kā, kura lielā pūlī smaržas, un es zināšu, tā kā, tas ir tas džeks. Divus gadus atpakaļ, tā piekdiena, I know him. Evelīna iet caur festivālu, viņa tā, jā, jā, malcam, tur būs labs, ko... Did I smell men? Jā, čista, tā ir. Un pēdējais faktiņš. Vienreiz Minnesota štatā... Pēdējais faktiņš, Niklaus var izlasīt līdz pa 10 faktiem viens epizodes laikā. Vienreiz Minnesota suns tika ievēlēts kā pilsētas mērs 4 reizes. What? Minnesota? Minnesota. Minnesota. Jā, tāda man jautrē faktiņa. Malacis. Gribētu būt kādreiz par pilsētas mēru, kļūt vai nē? Par kuci tu jautā? What? Thank you for the music. Jā, yeah, you're welcome. Kreču, man ir stāstiņš, ko es biju stāstīt. No. Tu redzēji, ka es liku nu, tā kā storijos par to, ka es biju savā bijušajā skolā. Jā, es redzēju. Mēs vai pastāstiet nedaudz par to, jo man tas bija tā kā super liels solis. Es rakstīju grāmatu, kur es stāstīju par ļoti lielu mobbingu, kas man notika skolas laikā, konkrēti vienā skolā, kur es arī pametu. Nu, vai man izmeta. Tas nav really matter. Anyways, tajā skolā es vienmēr, kā, kad es pat braucu garām, tajā skolā es vienmēr tā skatījos otru pusi, jo man nu, tā kā sāpēja tur vispār atrasties. Un tad man skolotāja, kas man bija labākā draudzene skolā, uzaicināja mani parunāt ar viņas klasi par to, par domu spēku un par mērķiem un tā. Un es ļoti negribēju braukt, bet man mamma tā kā teica, ka it's for good cause, ka tas ir labi, ka es varu palīdzēt kādam, ka man vajag doties. Un es devos. Un jā, tie, kas ir redzējuši manu storiju, zin to, ka tā bija superīga diena, es pārkāpu pār savām bailēm un es jūtos ļoti priecīgi, es pat biju pagājušajā nedēļā atpakaļ tajā skolā podkastā. Es pat podkastu redzēju. Jā, un es plānoju vispār pabraukāt tagad pa skolām nākamgad un pastāstīt vairāk savu stāstu. Un tā, nu tā, kad bija forši, kad pastīties pārkāpu pār savām bailēm, pastīties bailēm acīs un īstumā tā kā tas nospēlēja manā labā, tā kā es... pārkāp pār savai kaut kādai traumē bērnības. Bet kas bija smieklīgi, kas bija interesanti, ir tas, ka kad es devos tajā dienā uz to skolu, es šausmīgi trīcēju. Man bija nenormāls stress, tikai 10. Un es atceros, ka es pamostos no rīta, un man, kad ir stress, man tas izpaužās tādā veidā, ka es tālāk visi ir perfekti, ka man tāds, šeit ir vislabākā diena pasaulē. You're that person. I love my life. Tā kā, šodien būs superīga diena, un es kliedzu Elzbetai, tā kā, šodien būs amazing diena, Elzbet, šodien ir vislabākā diena pasaulē. Un Elzbetai tāds, are you on crack? Elzbetai tāds, jā, Evelīn, valicis. Un tagad, kad es eju uz savu mašīnu, es eju uz stāvvietu, un es varu iet pa asfaltu. Bet ir arī tāds tā kā zāles placīts, pa kuras var iet un tā kā cut off, pa bisektoris iziet un tikt pie savas mašīnas 10 sekundēm ātrāk. Un es 6 mēnešus pēc kārtas un visu laiku gājis pa to zāles placīt, visu laiku eju. Un es šodien eju pa to zāles placīt un es iekāpu sūdā. Nu nevis šodien, bet tajā reizē, kad es braucu to skolu. Un es tā... Un kā tu? Un es tā kā, saprot, esmu tikko izgājis no savas mājas ar tā kā tekstu. Šodien būs vislabākā dienā dzīvē. Un es atnāku apakaļ pie Elzbetas. Un Elzbeta saka, tu kaut ko aizmirsis tādā. Es iekāpu sūdā. bet man liekas, ka tā bija ļoti laba mācība. Man par to, ka pat tad, kad kaut kas slikts notiek, tu vienalga cēlies kājās, tu pārvaldi citus apavus un tu ej. Un nekas man tajā dienā neapstādināja. Viss, bet tev nebija nekāda pārmetu, nekas tu vienkārši, nē, okay, I was, man, Džeki, mal, viss man mājas, pārģērbjos. Es tik ļoti sev nofeikoju pati sev dopamīnu, ka man likās, great, sūds. Yeah? Nice. Tieši tā man arī vajadzēja. Pareizi, more humble. Un otra lieta, ko es biju izstāstīt, ir mana skolotāja, tā mana draudzene skolā. Mm. Viņa ir ļoti interesants cilvēks, un īstenībā, kad es viņu satiku tagad pēc vairākiem gadiem dzīvē, es sapratu, cik ļoti viņam atgādina Gunču. Pēc, EHR Gunču? EHR Gunču, kas bija pagājušajā epizodē pēc tā kā rakstura un uzvedības un visa. Nu tā, man ļoti, tā kā viņa... Es redzēju bildes, tas var... Viņas tik kruta tāda, kičīga tāda. Viņa ir itīga, tā kā viņa veids kā runā un vispārējais, un sapratu, nu, ka laikam...
kaut kādos dažādos dzīves posmos tu atrod apkārt savu cilvēku ar tādu pašu raksturu. Bet viņa pastāstīja man vienu stāstu, viņa runā tā ļoti, tā kā, vai nu tu uztver informāciju, ko viņa pasaka, vai nu neuztver. Vai nu, jā. Nu, tā kā ar guļu. Un tiešām, vienkārši nestandarta domāšana. Un viņa man stāsta visu kaut kādas lietas, tur rāda mazmērns, bla, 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 un pēkšņi viņa man vienkārši tā kā iestarpina mini stāstu, un es tik ļoti aizdomājos par to stāstu un par to situāciju. Slikās tik interesanti, viņa saka, zini, re, kur ir bildi, viņa man parāda bildi, kur viņai uz galvas ir uzkritusi bērza lapa. Oho. Vienkārši lapiņa. Jā, labi. Un viņa saka, zini, es atnācu uz skolu, un es pastāju spoguli, un man bija uzkritusi bērza lapa. Un es domāju, atstāšu viņu tur. Oh, tik labi. Jā, un viņa, es tādu uzreiz ieklausos, bet es nespēju, ko viņa tik mēģina stāstīt. Viņa tāds, nu lūk, un es vadīju visas stundas un gāju pa gaitiņiem, un visu laiku man bija uz galvas tā bērza lapa. Un divas stundas es kaut kur tā mācīju, līdz pie manis atnāca viena cita skolotāja un pateica, kas tev tā pa bērza lapu un noņēma nost. Cik es visu dienu gaidīju, kas būs tas cilvēks, kurš pienāks un noņems man to bērza lapu. Un es domāju, tā kā pirmā doma, kas man ir galvā, tā kā, nu, ķip, viņi gribēja pārbaudīt savus studentus, kurš viņai pateiks, nomadzīt. Un nē, tā doma apakšā, kas bija šim stāstam, bija tas, ka tāda maza bērza lapa vispār tev netraucēja neko darīt tajā dienā. Ļoti laba metafora apakšā. Nu, iet dziļāk, tiešām pastāst. Tā kā, ka viņi saka, es varēju vadīt stundas, es varēju pavadīt laiku ar cilvēkiem, es varēju tā kā iet pa gaitiņam un visur. Un nevienam bērnam, kuram es mācījos, nu, netraucēja tā bērza lapa uz manas galvas. Neviens, jā, es biju skolā, es atceros, es vienkārši atceros redzēt kaut ko tādu, vai ne? Es atceros ķiķināt, smietos visiem klases biedriem, un tāds, kaut ko riktīgi trakt un nodirst un smietos. Un es vienkārši tagad atskatos, un es nezinu, kādi jaunieši vai ne, tip, tagad mūsdienās, bet es ceru, ka varbūt kaut kas ir mazliet mainījies. Nu man, cik es sapratu, ka viņai, klasa, man būtu smējusies par kaut kādu. Jā, bet cik es sapratu, neviens viņai vispār neko nav pateicis un nav darījis, un tas nozīmē, ka nevienam netraucē tā lapa. Un to var salīdzināt ar to, ka tā kā mums dzīvē ik pa laikam uzkrīt kaut kāda tipa problēma. Burtiski. Jā, burtiski liek bērdzi lapu uz galvas, kas tev šķiet, ka tā kā, visi tagad zina par to, visi to redz, visi mana dzīve ir beigusies, tāpēc, ka man ir tā bērdzi lapu uz galvas. Un, bet tas tev netraucē turpināt savu dzīvi, tas tev netraucē turpināt iet darīt lietas pēc tavām vērtībām, kas tev ir dzīvē, un iet uz priekšu, un tā mazā bērdzi lapa īstenībā, jā, viņu var visi redzēt varbūt, jā, visi par viņu zina, bet nevienam viņu netraucē, ieskaitot tevi. Vai ne? So, jā. Man liekas ļoti krūts stāsts. Nē, tas ir ļoti interesanti. Klau, man sanāks tāda pieredze, kur visu laiku arī ir... bija viens tāds moments, kur visu laiku es biju, man tik piedāca ne uz skolām, arī augstskolā es esmu bijis, un visādām bērnu nometnēm uz visu kaut kādām vietām, vai ne, visu kaut kurieni. Un aicinu uz tādām vietām vienmēr runāt un stāstīt savu stāstu vai dažreiz kaut kādu prezentāciju un tādas lietas pasniegt. Un es ik pa laikam, es domāju par to, ka es neesmu bieži redzējis tevi nekur tā braucam. Un tāpēc es domāju, jo es pieļieku tevi arī, viņu aicina un viss kaut kādās lietās piedalīties. Īstībā vai... nē. Nē? Tas, jo nē, mani konkrēti skolas nav nekad aicinājuši, bet es agrāk biju droši internets komitejā. Un tad es taisīju prezentācijas lielākam bērnu jauniešu pulkam tieši par drošību internetā un savu personīgo pieredzi ar to. Un tas arī ir tas, uz ko es koncentrējos, tā kā cyberbullying, tā novēršana, viss tas. Un tad šobrīd es ar viņiem atkal strādāju, un mēs veidojam tagad, iespējams, es varēšu iesaistīties projektā, kur es varēšu arī braukt pa skolām un stāstīt tieši par to. Nice. Nu tā, jā. Bet kāpēc, kā tev liekas, kāpēc tam nav kaut kur tā saukuši, vai kāpēc, vai tam ir kaut kāda korelācija ar to, cik sensitīva tēma tev tā ir un skolas un visas tās lietas? Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka varbūt arī kaut kur man kaut kas ir aicinājuši, un es uz to esmu pat varbūt pievērus acis, tāpēc, ka man bija ļoti smagi. Es domāju, atrasties vispār vidē, kur ir tā kā, skolas. Vienkārši, tas ir tā kā, tu principā, tā kā, man nav tāds bērnības traumas, bet man ir jauniešu traumas. Nu, protams, visas lietas, kas nākušas līdzi tajā laikā. Iet uz tādām vietām, tas būtu
Tieši tāpat, kā es nezinu, kāds atgrieztos. Tipa zinīja, jā, brūcētu jā, sāli. Sāli. Bet šobrīd es uzskatu, ka es, jā, vēl joprojām es neesmu pilnībā pārkāpis pāri, un vēl joprojām tas atspoguļojas manā personībā, ka man kāds tur kaut ko aizrāda vai kāds kaut ko pasaka, man uzreiz liekas, ka viss pasauli pret mani. Nu, man ir tā kā dažādi kompleksi, kas man velkās līdz ar to, un es to apzinos. Protams, kā mums katram savas lietas. Bet es domāju, ka man ir daudz vieglāk palicis. Nu tā, es ar to cīnos, tā ir mana problēma, bet es arvien vairāk cenšos, tā kā, jā. Tas ir kruta. Skolas tas ir reāli kruta. Jā. Pirms pieciem gadiem būtu iedomājies, ja es nonāktu šitien dabūt tāds, wow, tā kā zinas var vispārībā pastīties par otrādāk to. Nekad es biju apsolījis sev, kad man piedzimis bērni, viņi nevienu klasi neies skolā, ka es viņus momentā ņemšu homeschooling, ka viņi neredzēs tipa skolā vispār nekad. Tad mēs esam. Pagājušā epizodē runājām par... Kids, get ready, you're going to school anyways! tā ir rīktīgi interesanta pieredze, un tā sajūta katru reizi ir tāda kā jauna. Vienalga, bet es nezinu, es braucu sanē uz savām nometnēm vietām, viss kaut kur tiešām, viss kaut kurien. Tā pieredze ir tik interesanta katru reizi. Katru reizi liekas kaut kas jauns. Katru reizi ir citi jautājumi no tā kā jauniešiem vai ne. Un it's just really cool. Man liekas, ka tādas opcijas vienmēr jāņem līdzi. Un... Man liekas, ka bērni arī palikuši daudz attīstītāki, gudrāki, mierīgāki. Ir momenti, kuras dažreiz man tāds vispār, nu, tiešām godīgi sakot, kuras esmu atbraucis. Un, nu, ir bez tā nevar. Sabiedrībai ir jābūt, diemžēl, vai par laimi, es nezinu, bet slāņos un ir jābūt, vai ne, tur tādu un tādu ir jābūt, mēs tu visu esam bunuši, tādu ir, diemžēl. Bet es esmu piekritējis tam, ka sabiedrībai ir jābūt slāņos. Bet kopumā, cik es atceros no savas bērnības, vai ne, kas bija riktīgi sīkāks, pamatskolas tīpaši. Jā, man liekas, es tāds vandāls kāds biju, vai ne, visapkārt viena vandāļa mega bija, bet man liekas, ka jaunieši un tīpaši bērni, mazāk bērni, viņi tik gudri, viņiem tik interesants tādas lietas, vai kaut kādas, visādas nodarbības, kaut kādi paši ārpus skolas pulciņi, kaut kādi, es esmu dzirdējis reāli sīkai iet uz kaut kādiem tur robotikas, kaut kādi pulciņi, sadžas lietas. Man liekas, tik mega interesanti. Bet kopumā, jā, dažreiz es ļoti pārsteigts, ka uz vietām, kuras brauc, ka tik forši jaunieši ir. Jā, jaunieši ir mūsu nākotnē. Jā, tā tomēr ir. Tā kā tas pat nav joks. Es bērnībā domāju, visi vienmēr teica, ko tu skolotāji, jūs taču esat mūsu nākotnē, domājat, un skolā jau sēdi sīks tev pofiks, tu vispār kaut ko nezinu, dari vai... Nu, ir protams, jaunieši mācās, es vienkārši ne par savu pieredzi, tur skolā vienkārši visu laidu grausīm. Un tagad ir all hits me, es saprotu, ka īstenībā tas ir burtiski tiešākais, ko vispār var kādam pateikt, ka ev jau dzirdi, klausies. Tu, jaunie, tu esi tomēr mūsu nākotne. Tā ir. Arī, cik interesanti bija tas, ka es, kad biju tajā skolā, tad, nu, sākumā biju 11. vai 12. klasē pasniedz to prezentāciju, un tad viņi visi zināja man tā kā no Instagram, tipa Evelīn Parker. Un tad man ievada 5. klasē, un tad daži man atpazina, dažiem bija tāds, un viņi visi atpazina man no TikToka. Tā ir tā TikToker! Vai tik interesanti? Tā kā? Ir tā meita no TikToka. Neviens man nezināja no Instagrama, un es saprotu, ka tā kā... Vai no YouTube vispār, all domājies? All the kids are there. TikToks. Tas ir kā mani zin, jā. Un tā. Es atceros kaut ko smieklīgu. No. Es nezinu, vai... Tad, kad es gāju vienā no skolām, kuras esmu mācījies, neminēšu viņaši konkrēti, bet vienā no skolām, kuras esmu mācījies, man bija riktīgi nereāli rēcīgs. Ļoti gudrs vēstures skolotājs. Ļoti gudrs. Man, protams, vēstures skola nepatika, bet tagad jo vairākas attālinos vai ne no tiem, nezinu, tur vēstures mācīšanās, kas bija skolā, ne vairākas no tā attālinos vēl dzīvē, jo vairāk man tas interesē. Man tiešām zinu, ka pēc genuinely man nenormāli interesē vēsture, visādi notikumi un fakti un tādas lietas, kā mēs noskaidrojām epizodes sākumā. Un man kruč bija tāds vēstures skolotājs. Viņš bija ļoti gudrs, bet viņš bija nereāli rēcīgs. Un viens no maniem tā kā sola biedriem, teiksim tā vai ne, ar ko es sēdēju skolā, viņš pateica, ev jau iegūglē viņu tā kā, nu, iemet viņu gūglē vai ne, un pasties uz pirmo bildi, kas izlec ārā. Un man bija tāds, ok, nu, tipa, kas tur būs? Es nezinu, vai šis nonāks podcastā vai nē. Pirmā bilde, iemet to Džeku, tur nav nekā vispār nekas. Pirmā bilde, Džeks kaut kādos random novadsvētkos, viņš ir priekšā, viņš tur divu sāliņus, aiz viņa bildē ir trīs mūķenes. Pirmā bilde.
Un ir no offense, vispār nav nekāda, vai ne, tam nav nekāda konteksta. Vienkārši tas ir vissmieklīgākais kombo, ko es jebkad dzīvē esmu redzējis par jebkuru cilvēku, kur nu vēl par manu vēsturi skolu. Worst part, es to vienreiz nopublicēju kaut kādā sociālā tīklā. Es tagad domāju, cik tas bija gudri vai nebija, es nezinu. Bet es to nopublicēju, tam bija vairākas tā kā atsauksmes uz to lietu, ko es nopublicēju, vai ne, es to uzrakstīju, to bildu uzrakstu. Tā kā jau mans vēsturi skolotājs kaut ko. Un cilvēks sāk man vienkārši rakstīt, komentēt, viņi man sāk rakstīt, ew, viņš manā skolā arī pasniedz vēsturi, ew, viņš manā arī, un vairāk cilvēks tā sāk rakstīt, un viņi man raksta tāds smieklīgs stāsts un atgrīmst par to cilvēku, un man ir tāds, tas, un tad es sapratu, un es jau biju aizgājis no tās skolas, un te, kad es to nopublicēju, tā kā, un es tajā brīdī sapratu, cik nereāli krūts pasniedzējs tas ir, un kā es gribētu tagad, lai viņš man māca vēsturi un visas tās lietas, kas to saistīts. Tā kā, Man arī bija smieklīgs moments, but never take it for granted. Man bija fizikas skolotājs, kuram draugos LV profilu bildē bija viņš un divi vidējie pirkšstātā. Un viņš bija ļoti līdzīgs. Tajā laikā bija Imants pedofīla case. Oh, Dievs, nē! Viņš bija ļoti līdzīgs tam autoram. Kad mūsu skolā sāk publicēt, vai tas ir Imants pedofīla? Nē! Bērni ir tik ļauni īstenībā, tad so mean. Nikola, kad tev pēdējo reizi piekdiena ir bijusi pilnīgi brīva? Oh, nezinu, bet nevaru atcerēties. Šodien? Šodien, vai ne? Nē, klausies, man, ja tas ir godīgs jautājums, tad rītdien man beidzot ir brīva. Piekdiena un vakars, un es nesēdēšu, un strādāšu, neko nedarīšu. Es reizu beidzot kaut ko padarīt. Kāpēc tā jautā? Es tā jautāju, jo es zinu, ka jums visiem būs... Brīvdiena, es jūtos tā kā kurās Better Call Saul Better Call Saul Ja arī jūs jūtaties, ka jums piekdienās visu laiku ir darbs, tad man jums ir perfekts risinājums, jo 18. novembris ir brīva piekdiena visiem. Un tieši tāpēc es vēlos jūs visus uzaicināt uz EHR latviešu hitu Deju Grīdas ballīti, kas notiks Andrejos kvartālā klubā First pulkstens 11. Vakarā. Bet ieeja ir tikai no 18 gadu vecuma. Protams. Because you don't need to call a lawyer later. Better call Saul. šajā ballītē pasākumā būs DJs Roberts Lejasmejers, būs Kato, būs cita zēna kā viesi, un būs arī DJ Uga. Tā kā jā, visiem, kam jau ir 18 gadi, noteikti nākat 18. novembrī uz ballīti First Andrejos tā EHR latviešu hiti. Deju Grīda balda. Tā kā paldies Latviešu mūzika. Sponsoram EHR, kas ir vienmēr mūsu sirdīs, galvā ausīs. Galvā ausīs, dauns, plecā, aiz muguras visur. Piekdien būs arī First klubā. Yes, sir. Tā kā tiekamies tur. Es mīlu Latviešu mūziku. Tautā jūs šo jaunieti zinat kā ļoti smieklīgu, atraktīvu, vispārīgi ļoti izkledējošu džeku, un man liekas, viņš ļoti labi iedarās mūsu podcastā. Nākamais viesis. Šajā epizodē mums ir Lauris Zalāns. Jā! Let's go! Aicam studijā, Lauri! Nu, čau! Lauri! Čau! Čau, Lauri! Čau! Niklau, Evelīna! Kā iet? Zili rozā! Kurš no jums ir rozā? Jā, jau ir mums skaidrs. Mums ir tetovējumi. Mums ir. Tā labi, tie ir īsti. Jā, jā. Nu, te jau izbālējas mazlietiņu. Un Evel, kurādi vēl vairāk viņam? Viņa ir rītīgi labi, viņš vēl redzēs. Bet viņš tā kā iet nost pamazām, ja? Vai ne? Nu, mazliet viņa. Tā kā tas ir īsti tetovējums, jau gadu ir. Zin, cik daudz cilvēkiem man nācies parādi. Es nezinu, kā tas ir parādi higieniski. Man ir reāli tiešām bijis tā, ka man vairākiem cilvēkiem kaut kā... Tāpēc tu slimo visu laiku. Ar galvu? Zin, welcome to Zilrozā. Welcome to Zilrozā. Šis ir podcast par tetovējumiem un higienu. Jā, runājot par veselību. Paga, man ir dāvana priekš jums. Oho. Mums ir dāvanas? Pārsteig, man patīk dāvanas. Elements pārsteiguma. That's my love language. Par veselību. Patīsni. Kas tas ir? Sinepes? Par veselību runājot. Nē, tas ir medus. Tas ir medus. Ah, medus? Jā, oho. Lūdzu. Ak, Dievs, cik forši. Lūdzu. Lūdziņa. Jā. Zini, kas tas ir maziņ, interesanti? Jā. Veselība. Man pēdējā laikā dzīvē visu laiku divas lietas parādās. Medus un bizbizmārītes. So, man liekas, ka šis ir... Turpinās. Jā, turpinās. Man mājās tieši paldies tev, es tik jau. Jā, nav par ko, jā. Es pat nejokoju. Šajā laikā, jā, šajā laikā noderēs tiešām. Pat aizno no mana vectēva bišu stropa. Paldies tev, vectēvam par viņu un bišu stropu visu cīņu.
Labs, jā, jau kruta. Tas ir reāli pašu no rokām taisīts visu. Jā, jā, absolūti. Mans, jā, pa... pašu rokām. Zin kā, medus veidojas, Niklāv. Es jau pilvē, jā, ko mēs šiem uznējam par dobas dzirdamnieku, arī viņi ir mainījuši savdības sastāvu. Labi, bet šis nav par mums un par mūsu tetvējumiem vai par medu vai dobas dzirdamnieku. Šis ir par Lauri, kurš ir atnācis šodien pie mums uz... Zila Rozā epizode. Jā, paldies, un, paldies, kad tu tur, es zinu, ka tu pasāsīsi tūlīt visu kaut ko par sevi un visām savām lietām. Es jau gribu cirties jau klāt, jau apīt tevi. Bet man, es sākšu momentāri lielāko, ko es esmu pamanījusi. Jā. Kad mēs stāvējām par to runāt, cik tu gribi runāt, nerunāt, cik negribi runāt, es redzu, ka tev ir gredzentiņš uz pirksta. Jā! Ko? Oho! Jā, es esmu aprecējies, jā. Oho! Pavisam nesen. Pirmā autorija. Es arī, paldies. Es ieraudzīju, man bija tāds, what? Ja domājies, influenceri arī var aprecēties. Jā, vai ne? Viņi precās, jā. Lauris, es pats biju šokā. Stāvēju pie altāra un domāju, what, kas notiek, jā? Reāli, influenceri. Un tas bija pavisam nesen, jā? Jā, 1. oktobris, jā. Tas tik interesanti. Bet tas bet nav tā, ka mēs svēto bausli pārskāpjam un tagad nav tā, ka mēs runājam kaut ko, par ko tu nevēlies. Tā kā, vai, nē, nē, kā nav. Tu skaties nē, uz to? To nav tā, ka es slēpju tās lietas. Tā nav. Ja man pajautājas, izstāsta. Jā. Jā, un tas arī viss vienkārši, mēs jau ar Evelīnu arī to paspējām pārrunāt. Ka jā, mēs laika zinājām. Gaitā ir iesācies tā, ka es to saturu veidoju caur pavisam citu prizmu nejas no savas tā kā privātās dzīves perspektīvas, ja atrādot to, kas un kā tur notiek. Nu, un es domāju, par to mēs gan jau arī... Mēs noteikti atgriezīsimies, papļāpāsim vienkārši par attiecībām internetā. Un tā. Sākam varbūt ar... Wow, visu zinu, Lauri. Paldies! Par ko tu tagad priecājies vairāk? Par medu vai par to, ka es aprecējos? Nē, par abiem šis ir tā kā... Šis ir saldākais, pun intended, saldākais salkums, kādus varēja vispār šodien okay. dzirdēt. Kruta. Bet, Lauri, parunājam par to... kādi tev ir vispār pirmsākumi, no kurienes vai ne? Tu esi... Es tā noprotu, cik es zinu. Kaut ko studējis, mācījies, centies kaut ko darīt par aktieru mākslu. Jā, tā šis ir tas bijis, ir, jā. Vienmēr sakot, no Preiļiem atbrauc dzīvot 19 gadu vecumā uz Rīgu. Standards – mācīties, mācīties. Jā. Domāju, iešu uz aktieriem, ne, bet tajā gadā neuzņēma, tad es aizgāju uz kultūras koledžu, uz teātra menedžmentu, ar domu, ka nākamgad... To akadēmijā gribēju mācīties, jā? Jā, mēģināšu nākamgad tikt, es tur paņēmu paralēli aktiermeistrības kursus. Baigi ātri pamainījās domas, nu jo visas ķēdes noņemtas, ja Džeks ir atbraucis uz Rīgu, viss jau pirksti gaisā un tagad aiziet tikai tusiņi. Jā, principā tā arī bija un palaidos un pameta tās studijas, bet es ļoti ātri skrienu tagad visam tu cauri. Tu tusējies, nekad nepateiktu. Jā, man bija tāds periods, kad, tusēja. Bija tāds periods, kad vienalga kāda diena, vienalga cik pulkstens galvenais, kad kam tāds periods nav? Bijis, vai ir, jā. Vai būs kādam cilvēkam. No. Bet es ļoti ātri sapratu, ka nekur uz, ne uz kurien tas nevedi. Es sāku studēt vēl vienā skolā žurnālistiku, arī nepabeidzu. Atkal bišķiņ palaidos. Nu jo, tad pameta mani dāma mana, un tas bija tāds klišķīts, ka nu šitas viss točne ne uz kurien nevelk tagad. Sāku darīt brīvprātīgo darbu, Ghetto Games. Un paralēli strādāt uz pusslodzi Preiļos. Respektīvi, man tur nedēļas pusēm tā kā bija sadalīta. Bet strādāt ko darīt? Jaunatnes lietas speciālists. Oho, klavi! Čeks. Bet kas bija tavs? Notusējies vienkārši. Būs jaunatnes lietas speciālists. Bet jā, man uzticējās un paldies viņiem par to. Un bija baigi forši nereālā pieredze. Nedēļas pusēm sadalīta, pusnedēļas esmu Preiļos, 200 km pēc tam vakarā močīju uz Rīgu, lai no rīta atkal brīvprātīgo darbu 3-4 dienu garumā darītu šeit Rīgā Ghetto Games. Un tā visu laiku kaut kādā. Vienkārši hasls. Jā, gada garumā apmēram. Un tad Getiņš vienkārši piedāvāja pilnu laiku darbu. Bet līdz Getiņam kā? Nu kā? Nekā. Nē, viņš sāka ar brīvprātīgo, nu, viņš saka. Skaties, sāc vai ne, un kurā momentā tu saproti. Jau zini, es Getiņā gribu, es gribu šitien būt, vai ne, es gribu šitien darīt lietas, un šitien mani pieņem. Kāds, kurā brīdī saproti, ka jau šitien tevi pieņem un... Jā, nu un vispār es jau labu laiku, cik es tā vēl pats sevi apzinātā tieši vecumā atceros, es zināju, ka es gribu darīt kaut ko saistībā ar kultūras un izklaides dzīvi. Bet es nekad nezināju īsti, kā tur ko izpausties, jo man nav ne tur cilvēki pazīstami no tās vietas, ne es tur zinu, kur iet, ko darīt. Es tur mēģināju vienā brīdī tikt vienā citā radio,
un man nepaņēma, tāpēc, ka man ir latgaliešu akcents. Par, jā, es biju dzīvē. Ar tev es nevaru nekad, vienmēr cilvēki saka, kad viņiem ir akcents, es nekad nevaru pateikt. Nu, ir, jā. Varbūt tad bija bišķi vairāk. Bet... Mazliet man liekas, ka varu just. Jā, un es esmu dejojis tautas dejas 16 gadus, un tad es domāju, ka bāc skatuve tomēr ir tā vieta, kur man gribas atrasties, jā. Bet kā to darīt profesionāli pēdiņās, nu, nav nejausmas īsti. Nu, tad tur tā skola, tad brīvprātīgais darbs. Un Getiņš dod iespēju vadīt pasākumus, veidot kaut kādu video materiālus un tā tālāk. Un es saprotu, ka jā, šis ir tas, ko es gribu darīt tālāk. Un bez kaut kādiem tur, nezinu, domām, ka pēc diviem mēnešiem, ja es būšu izdarījis to, tad es iegūšu šito, tad man piedāvās to un to. Nē, es vienkārši turpinātu to darīt līdz brīdim, kad piedāvāju. Gribi darīt to tā kā nopietni. Wow. Saku, jā, gribi. Bet forši mentalitāte. Un viss, un tad tur nāca sociālajā tīklu klāt, un tā tas ritenis sāka griezties. Bet tad sanāk, bet tā vispārīgi tavi sociāla tīkla atdūrās no? No Geto Games, tas viss sākās no turienes, jā, jā. Ka tevi tur tā kā filmē vai kaut ko? Vai kaut, priekš Getiņa bija tā, ka tur ir tādi projekti daudz un dažādi. Viens no tiem ir VF Rīgas skola Superlīga, kas tur basīts ir starp Rīgas skolām. Un principā tur bija uzdevums uztaisīt kaut ko, ko cilvēki noskatīsies. Nu, pirmais, kas ienāk prātā, nu kaut kas rēcīgs visdrīzāk. Nu tad mēs tur uztaisījām kaut ko. Kvalitāte video ļoti slikta, ļoti slikta, bet tas iekšā saturs, nu, ir tāds, es dzirdējuši to stāstu, ka parasti tie labākie video ir sūdīti. Jā, mēs tieši par to runājām šodien, jā. Nu, lūk, un tas bija tas stāsts arī, un tad es tā, wow, šitas cilvēkiem patīk reāli. Tur bija stāsts par to, ka es it kā filmēju ar telefonu, es pieskrienu pie cilvēka, es nezinu, cik tur kaut kā 3,2 megapikseļa kamera apmēram, pieskrienu pie cilvēka, un es viņam saku, tu esi redzējis Džeku, kuram ir uz cepures rakstīts Baby Boy, melna cepura pelēks džempīts, un viņš saka, wow, nē, un runa ir par viņu reāli to, kas stāv pretī, nu, to cilvēku noskatījās, tad es saprotu, okei, šitas patīk. Labs. Priekš Getiņa turpinājām veidot, un tad pēkšņi tā, kāpēc gan neielikt kaut ko savos sociālajos tīklos? Kad es cipu, nu, piemēram, reku tāds vidīgs, viņš aiziet, vai ne? Jā. Es zinu, ka es 100% zinu, ka viņu esmu redzējis to vidīgu. Bet kādos, piemēram, ciparos, nu, ka viņš aiziet un Getiņš saka, Elži, tas ir labs, tu saproti, Elži, tas cilvēkiem patīk, nu, kā tas ir? Nu, šitas video, piemēram, bija TikToka vēl tad nebija, tas priekš TikToka šobrīd varbūt būtu tāds. Mega. Tev vajadzētu atsākt šodien. Priekš Facebooka. Tas bija FaceIT ielikts un Instagramā. Priekš Facebooka tas bija, nu, vau, es tā domāju. Nu, arī priekš Instagrama. Facebookā kaut kādā 372 tūkstoši. Tik labi. Instagramā 70, apmēram tā. Jā. Wow. Jā. Wow, tik labi. Nu, priekš TikToka varbūt šobrīd 300 tur savāk, nu, arī, protams, ir wow, daudz, protams, jā. Bet TikToka tur jau miljonam bet, zinu. Bet tas ir iespējams, tā kā. Tad likās, kas notiek, šitas vispār ir reāli. Mm-hmm. Jā. Tik interesanti. Nu, tā. Nu. Klau, Lauri, tev spēles patīk? Video spēles? Nu, vispār spēles. Nu, ko es cēsu, esmu spēlējis kaut kad. Jā, jo mēs tūlīt spēlēsim. Ko cēs? Jā, cēs. Mums ir Counter-Strike vienkārši, tas sacensības. Fuck yeah. Jā. Tas ir fun fact, es esmu piedalījusies Counter-Strike sacensībās. Nopietni? Jā. Funface TV bija tādi youtuberi. Viņiem bija projekts, kur viņi aicināja dažādas slavenības vai cilvēkus un lika viņiem spēlēt. Un tad, kuram bija labākie rezultāti. Un es atceros, ka jā, nebiju pēdējā, bija kaut kur pa vidu, starp citu. Tas bija gandrīz kā lanā. Zini, kas ir lans? Jo es nezinu. Es tikai zinu. Lana Del Rey? Lan, cik es zinu, ir vienkārši, ka tu spēlē savā vietā. Welcome to Zila Rozā, baby. Mums ir Zila Rozā minispēlīte. Jā. Maza spēlīte. CS, 5 minutes. 5 seconds. 5 minute craft. 5 sekundžu likuma spēle. Malcam vaļā, ne? Malcam. Malcam, jā. Gatavs? Jā. Atgādināsi noteikums? Vai protams, visi zin? Vienmēr, visi jau vienmēr zin, bet šis ir tas moments, kur, ja tu klausies Spotify vai Apple podcasts, tad tev obligāti jāatnāk uz YouTube, uz Zila Rozā kontu un jānoskatās vizuālā veidā, ne tikai, ja ar savām austiņām jādzird, bet arī ar acīm šo foršo fantastisko un diezgan apzināto spēli, ko sauc 5 sekundes likums. Noteikti visam vienkārši. Es nolasu, piemēru, nosauc trīs lietas, kas ir sarkanā krāsā. 5 sekundes viesim vai man vai Evelīnai, lai atbildētu. Un uzreiz kāds atbild, blies pa pogām. Pogām. Blies pa pogu. Ding, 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 ding. Jā, skatītāji, es gribu blies pa pogām.
Labi, mazam vaļā? Jā. Esi gatavs? Labi. Jā. Nosauc trīs mājdzīvniekus. Kaķis, suns un kāmīts. A kāpēc? Brrr, kāpēc? Cipa nepareizi? Nē, pareizi. Nē, pareizi. Lai. Kāmīts, brrr. Kāmīts, brrr. Ja tev būtu kāmīts, kāds viņu sauktu? Ivars. Man bija kāmīts. Viņš nuzdaisīja pašnāvību. Man bija kāmīcis vienu dienu pamodos, gribēju iet uz skolu, man pateica, klātos kāmīcis nekustās. Man bija tāds nopietni, un es nespētu, ko tas nozīmē, es atnāku no skolas un izrādās, mums vairs nav kāmīcis. Lauri, aha, nosauc trīs frāzes, kad tevi nokaitina draugs vai draudzene. Ko tu saki? Da, tu, ZB. Sanāk? Sanāc, jā? Da, tu, ZB. Da. Jā. Nosauc trīs savus labos, jo garāk pauzi, jo labāks aktieris, ieradumus. Ejam tālāk. Trīs labos ieradumus. Nu labi, tagad bez pogas nosauc, kas ir tavi labie. Nu, tavas labās, laikam, īpašības. Tikas labās īpašības. Mm-hmm. One-liners, ko tu vienā rītā var pateikt. Nu? Blīn, man nepatīk šitā, te par sevi runāt. O, par sevi labi nepatīk teikt, tikai sliktu var teikt. Vajag dažreiz lauži sevi, vajag paslavēt, mēģinam pagriezt to šādi vienkārši. Kā tu liekas, trīs labas lietas par tevi, īpašības? Pieklājīgs, maz runāju un agrāk gan tā bija, bet tagad vairs tā nav, kad es atnāku ciemos, man vairs nesmirt kājas. Pie kāda, jā. Nu, zeķi. Es tieši domāju, kas te tā buļi? Ui, johai, dīkāk pahti. Jā, tā ir labā īpašība, jā. Tāpēc kā agrāk man bija stresis par to visu laiku. Lā, bet es sapratu, ka baigi svarīgi ir mainīt zeķis. Nu, nē, bet ilgt kvalitatīvas zeķis. Man liekas, tu esi smieklīgs. Tā ir labā īpašība. Jā, smieklīgs. Es domāju, visu to bet par to pieklājot taisnību, tev ir tiešām tas ļoti, nu, tu liekas justies cilvēkiem labi tev apkārt. Nu, ir cilvēki, kuri liekas justies tev slikti apkārt. Labi, labi. Tālāk paldies. Bliežam. Nosauc trīs Ziemassvētku filmas. Viens pats mājās, Grinč un es elfs. Vai kaut kas tāds. Es elfs. Es elfs. Es milzis, jā. Es elfs. Nē, bet kaut kas bija ar elfu. Nē, bija elf, viņš arī saucās elfs. Elf? Elfs, elf, jā. Nosauc trīs visbiežāk izmantotās aplikācijas. TikToks, Instagrams un Snapchats. Tu Snapchat izmanto? BeReals. Facebooks. šito paņemam atpakaļ. Bet nē, nu var būt, jā. Jūs izmantojat BeReal? Jā. Protams, jā. Jā! Šitas izklausies pēc tam. Jā, tā kā to bumbu, kad iesi tam. Es tevi esmu... Friend requestojis bīri. Friendzonojis. Tu esi apsipinājis vienai, man liekas. Tevi? Jā. Esmu. Jā. Tu mani uzaicināji, es tevi. Jā, es tevi, man liekas. Labi, meitenes kārtos pēc tam savas lietas, labi. Kurš kuru piesakoja. Labi. Tā, Niklāvam šitas ir. Melsam vaļā. Jā. Nosauc trīs lietas, kas tev saistās ar zili rozā. Oh. Krāsa, forša, sajūtas, jautrība. Ir jautrība. A kur bija bīvs? Kur bija? Kāds bīvs? Foršākā vadītāja pasaulē Evelyn Park. Nu, tur iedalās krāsas, foršas sajūtas un jautrība. Akceptējam. Tā, Niklāv. Jā. Nosauc trīs Latvijā zināmus atlētas. Atlētas? Porziņģis, nē, gribētu teikt, mērs briedz, bet nevaru neiet pār lupām. Nekas, ka pateici. Kroča. Vēlreiz, jā. A kāpēc? A kas? Mairs Briedis? Man Mairs Briedis asociējas tikai ar vienu TikToku. Zini to? Nē, Džek, es netaisu šo tēmu. Zini, Niklā, to TikToku. Orasutum. Ā, jā, nezinu, kur viņš bija Mario kārts. Ai, jā. Vecis. Ai. Ai. Ten laba tēma. Vi gribat, varam padiskutēt, kurš grib sākt pirmais. Negribam. Kurš sāks? Kas vai ne? Kārlis Lasmanis. Jā, oj, basketbola džeki, viss kas par kauns vai ne man vispārībā. Volkovs tavs, tas pats vai ne džeks? Jā. Milans Volkovs. Jā. Arturs Gorlovs. Beatrice Rozentāla, meitene boksera. Jā. Ostapenko.
Ostapenko. Ostapenko? Ostapenko vai Ostapenko? Tu meita automātu. Ostapenko izklausās, cipa pēc tāda, ou, Ostapenko. Veids, tā kā. Ostapenko. Nosauc trīs grāmatas, ko es izlasīju. Harijs Poters, Roņa un Laupītāja zēni kaut kādi, un Sunciem zēni kaut kas tur bija. Roņa Laupītāja meita. Tu nosauc visas literatūras grāmatas. Tu esi kaut kopš skolas laikiem kaut vienu grāmatu izlasījis? Man liekas, jā, kaut ko es lasīju. Es zinu, ka Geto Games Džekam Elbakjanam viņš pat bija vienā grāmatā sarkanā tāda bija. Viņam pasakīšu tā acīs. Nu, tā kā... Stapenko, Geto Games Džek. Nosauc trīs sporta veidus, ko spēlē vasarā. Tenis, golfs un krokets. Krokets? Kā viņi sauc? Vai krikets? Krikets. Krokete, man liekas, redz. Ej, nu, ir tas okay. Ar to britu tas sports. Krikets ir... Kāpēc izvēlējies tādas sports? Kērlingi visādas lietas ir. Tenis. Tenis, golfs un krikets, krokets. Tāpēc, kāpēc, par ko jūs... Nē, es nejūs, ka labs... Labi, ovu stāpēju. Pagaid, tas bija no... Tas bija, tā bija reference, ne? Tenis. Tas bija no Vidika, vai ne? Sapratu. Jā, tas ir ļoti sens video. Jā, ļoti tas sens. Ir labs Vidiks. Ok. Tālāk, malāk. Tā, nu labi, pēdējie divi, ja? Viens, laikam. Viens? Jā. Jā. À, tad es izvēlēšos tā. Labi, nosauc trīs galda spēles. Monopols, Rumīkubs un Uno. Zin, ko es sapratu? No. Tagad randiņos es Džekijām jautāšu tikai vienu jautājumu. Par sporta veidiem vasarā? Nē. Es jautāšu, kāda ir tava stratēģija monopolā? Oh. Nu, man liekas, ka katram ir sava stratēģija monopolā. Nē, jums tā nav? Kāda tev ir? Vispirms savāk visas mājiņas vai nopirkt ielas? Es vienmēr nopērku visdārgāko zemi. Zaļo un tumšu zaļo un tumšu zilo. Un bet tad tas es... ir, ja tu trāpi uz tiem mākuņiem. Nu, es arī vienmēr tieku. Manifest. Ļoti labi. Jā. Nu, tā! Jā, paldies liels par spēli. Ļoti forši. Jā, kas izdomāja jautājumus? Ko, kas mēs? Mums komanda. Anete, kas mums palīdz visu. Paldies, Anetei. Ar kā tev spēlīti patika? Ļoti forši, jā, tas tāds pamodina. Nu, tagad jau vairs tur baigi jāmostās, nav pusdivos, bet, nē, nu kā kuram attiecīgi, bet vispār jā tāds atgriež tajai realitātē bišķiņ. Tāds mērķis, lai uzmundrinātu, jo pagaidām vēl par laimi nav bijis neviens viesis, kas teiktu, kliņš to spēli metatārā. Jā? Bet visādi kurioz ir sanākuši no tās spēlītes. Jā, es redzu, Raider Raited, jā, tos. Pusi no sezonas vienkārši kaut ko runāja par sēnēm un... Jā. Un Raiders Raitis uzreiz spied, jā. Sakot, jā. Ok, parunāsim nedaudz par tevi kā satura veidotāju. Pirmām kārtām, tu arī minēji to šis epizodes sākumā, ka tev ir kaut kāds tavs tēls, kas ir sociālajos tīklos, tāpēc tu īsti to nerezonē un tāpēc tu nestāsti par savu privāto dzīvi, blablabla. Tev viss saturs, ko tu lietas sociālajos tīklos, ir kā tomēr kaut kāds tēls vai arī tu mēģini kaut ko arī no sevis slikt? Lielākoties tie ir vairāki tēli, jā. Kaut kur ir kaut kas paņemts, pamainītas balsis, pamainītas sejas mīmikas un tā tālāk. Bet ir, protams, jā, atsevišķas lietas, kur es esmu pats, jā. Bet nu, procentuāli sadalījums, ja no 100% mēs skatāmies, tad 80-20 kaut kas tāds varētu būt. Es pat mēdzu arī rādžiņā paņemt tēlus. Es strādāju radio. Paņem pat tur tēlus. Un, jo ikdienā es esmu tāds, man pat gribētos teikt, vairāk introverts nekā ekstroverts, bet sociālajie tīkli un vispār tā publiskā vide varētu pateikt tieši pretējo manā gadījumā. Bet, kad tu esi, piemēram, tēls, labi, es skatos no tādas prizmas, ka mēs esam mēs paši, un tāpēc, ja mēs kaut ko izdaram, nezinu, slikti internetā, tad mums brauks augumā uz mums. Kā ir ar tevi vai cilvēki, ko tu satiec ikdienā, viņi sagaida no tevis tos tēlus vai viņi ar tevi runā kā ar tiem tēliem? Kā tas ir, ka tu esi kaut kas cits internetā vai viņi sagaida, ka tu esi tāds arī reālajā dzīvē? Kā kuru reizi īstenībā? Kā kuru reizi, jo bieži vien gadās arī tā, ka mani speciāli uz kaut kurieni uzaicina, lai noskaidrotu, kāds es esmu reāli dzīvē vai viņi grib tieši parunāt ar to cilvēku, kāds Lauris ir dzīvē.
Jā, bet ir arī reizes, jā, kad pasaka, atklāti pasaka, wow, man likās, ka tu esi riktīgi rēcīgs dzīvē arī. Jā, arī tā ir. Sagājušs klauns. Jā, jā, jā. Bet tas ir okei. Okay. Nu, tas ir normāli. Nu, ja cilvēki kaut ko sagaida, un ja es viņiem tajā mirklī spēju dot, es viņiem arī dodu maksimālo, ko es varu iedot, jā. Un tad pats tu esi kaut kādās, varbūt, nopietnākās, jā, tādās sarunās, vai kad tu esi tu pats? Nu, tā kā... Kad es esmu es pats? Jā, ka tu netālo kaut kādus tēlus, bet ka tu runā tā kā no sevis. Kad par ļoti nopietnām lietām ir jārunā. Nu, tādām tiešām smagām tēmām, atbildīgām tēmām. Nezinu, kaut vai sēsties alkohola reibumā pie stūras, nu, piemēram. Vai par karu Ukrainā, piemēram. Mm. Nu, tad tur nekādi joki. Kaut gan par karu Ukrainā tur bija es Putinu izmēdīju vienā vietā. Bet, nu, tur atkal tāds mazais tēls. Jā, nu par nopietnām tēmām es mēģinu runāt, kā es pats. Jā, ok. Nav tāds personības dalīšanās, ka tu un tavs tēls? Tev vispār ai, nē. Netraucē, ka tā kā... Cisnībā ir amizanti, ka tu esi sociālajos tīklos un ka visi tevi zina kā Laura no sociālajiem tīkliem, bet te pašā laikā neviens līdz galam neko nezin par tevi. Tā kā, tu esi tik publiski pieejams, jā. Bet neviens par tevi neko nezin. Es, piemēram, par tevi jā. Neko tā kā, nu, nezinu ar sociālām tīkliem. Ļoti forši. Viss kārtībā. Tad mums ir par ko runāt, kad mēs satiekamies. Piemēram. Nē, man tas netraucē. Es esmu to nu, paņēmis, sapratis, ka tas ir tas veids, kā es gribu izpausties un kā man patīk izpausties. Es mēģinu visu laiku atrast kaut ko jaunu tajā un tā arī virzīties un attīstīties. Nu, protams, ir rīt pa brīdim, jā, kad, nezinu, ne tā piebesī, ne tā apnīk, bet gribas izkāpt tiešām ārpus visiem tiem paņemtajiem tēliem un būt sev pašam kaut kādos gadījumos. Bet es esmu sapratis, ka tas ir, nu, tas mans izpaušanās veids, tā ir mana skatuve, jā, un tā es to daru. Ok. Un tu arī pieminēji iepriekš epizodes sākumā par to, ka, nu, tu tipat usējies agrāk un tā, un tev šobrīd ir tāds ļoti izteikts clean content. Nu, tu nesadarbojies ne ar kādojām alkoholiem, nelieto lamuvārdus, un vispār tu esi tāds, nu, paipuisīts. Jā, es lamuvārdus nelietoju, jo man pa lielam p*** ir par visu. Kā tu izdomāji, tā tev nav tā, ka pavērusies lielākā... Kas? Lauži saka... Piedot. Kas? Nē, nē, viss ok. Nē. Labākā epizode uz zemes. Ko es palīdzinām? Lauži, tas ir džeksts vēl. Jā, es esmu apzināti izvēlējies nesadarboties, piemēram, vai nelietot kaut kādas konkrētas lietas, kas iespējams ir pat trendīgas. Jā, tur nezinu, nu, trendīgas atkal pēdiņās runājot, bet, nu, kas ir jau... tāds standarts vai pieņemts, tur lamāšanās un tā tālāk. Nu, piemēram, es tiešām izvairos no tā un ļoti apzināti, jo man ir ļoti liela atbildība pret savu sekotāju un pret... Tu vienmēr tāds esi bijis, vai tu to izdomāji tikai kaut pēdējā laikā? Nu... Jā, būs atbildīgs. Es teiktu, ka vienmēr es esmu tāds bijis. Bet tu arī dzīvē dalamājies. Lamājos, bet minimāli. Minimāli, tiešām minimāli. Nu, ir reizes, jā, kad tur bišķiņ vairāk pasprūk, bet nav tā, ka tas ir tāds ierasts priekš manis, un es pats nepamanu, kad es pasaku kādu lamu vārdu. Jā. Vai ka viņš tur izskrien pats par sevi kaut kur. Okay. Nē, bet jā, nu, principā, jā, vienmēr esmu... Tas ir viss, tas, ko es daru saistībā ar to, tas ir apzināti, jā. Un tad arī no tāda aspekta, ka, piemēram, alkohols, cigaretes, viss kaut kas tāds, tu to nereklamētu nekad neko? Nu, es negribētu. Negribētu, jā. Negribētu, jā. Drīkstu personīgi jautājumu, ko tev otra pusīte saka par vispār visu, ko tu dari? Nu tā, vispārīgi. Jā, nu viņai tā ir salīdzinoši sveša pasaule. Aha. Jā, sveša pasaule, bet, nu, protams, ka viņi mani atbalsta. Viņa arī no preļiem? No Aglonas, nu, kas ir blakus, principā. Zinu, labi. Jā. Aglonas pils ir tāda, es tur esmu bijusi. Pils? Baznīgi. Vai bazilika, tu domā? Jā, kaut kas tāds. Nu, viņi izskatās kā pils, var teikt, jā. Bet, Geogrāfija nav man stiprā pusi, to neesmu pamanījis. Viss kārtībā. Nē, Aglonā ir tur, jā, tur ir tāda skola arī, kas izskatās kā pils, bet nu labi. Kad es tā sanāk, nu, riktīgi, nu, tās atškrēties, vai ne, ka tam otram cilvēkam ir tāds. Nu, vispār, nu, ko tu vispār dari, vai ne, Lauri? Un...
Nu, tieši par sociālajiem tīkliem. Vai tev ir tā forša visbalansā un, nav sanācis nodzloties nekādi? Es domāju vairāk par to, kā, jo es arī, vai ne, es esmu attiecībās un, es varu tagad pats savu ādu, vai ne, vat, izbaudīt un saprast, kā tas ir, kā es ietekmēju otru cilvēku, kā es ietekmēju sevi, kā es ietekmēju savus kolēģus, kā notiek, vai ne, labas lietas, sliktas, nu, viskaut kādas lietas un, tagad es redzu vairāk tādu, nu, dzidrāku skatu par vispār. Vienkārši, nu, daudz kā sanāk mācīties, kas ir ļoti krūta, es esmu interesants pieredzes. Un tāpēc domāju, kā, vat kā piemēram tev ir? Jo tas ir jau nopietnas solis, vai ne? Tev ir gredzens jau pirkstā, tas ir nopietnas solis dzīvi. Jā. Un, Nu, zini kā, mēs ar viņu esam kopā jau 10 gadus vispār. Jā, un tikai tagad mēs esam apprecējušies. Mēs esam auguši kopā. No, man šobrīd ir 27 gadi. Kopā mēs esam tātad, nu, no 17 gadu vecuma, mēs esam kopā atbraukuši dzīvot uz Rīgu un tā dzīve visa tā arī ir veidojusies. Un arī ārpus sociālajiem tīkliem tajā īstajā draugu kompānijā, jūs zinat, kā ir, nu, ka tu pilnībā esi tu pats maksimāli, ja, ar visiem jociņiem, spociņiem. Un arī mūsu tajā mazajā burbulītī, kas ir tas mūsu vistuvāko draugu loks, Es esmu vienmēr bijis tāds, kāds es mēģinu būt sociālajos tīklos, paņemot kaut kādus tēlus, klaunu, tur, lai visiem ir jautri un tā tālāk. Un viņa vienmēr ir ar mani tā arī augusi. Un tas ir viņa to saprot tā, ka es esmu to vienkārši tagad pārnesis sociālajiem tīkliem. Un tas ir arī viss. Viņa tur nesaredz neko tādu, ka pēkšņi, kas tu esi. Jā, un kā. Ideāli. Jā. Un vienkārši nāk klāt reklāma tam visam ik pa brīdim. Tas ir... Bet jums ir bijuši, tā kā tas varbūt privāts jautājums negribu atbildēt, bet jums ir bijuši strīdi konkrēti par sociālajiem tīkliem? Strīdi nē, bet tādas diskusijas vairāk, kur mēs kopīgi izrunājam, ko rādīt un ko nerādīt sociālais tīklos no tās privātās, piemēram, dzīves. Bet tu neko neesi ar viņu vispār līdz nekāds atstīklos, ne? Kaut ko bišķiņ esmu, bet nekad tā nenorādīs, ka lūk, tā ir man draudzene vai sieva, ja? Nē, tā nav bijis. Nē, tā es nelieku. Nē. Tā ir savs privātums, ir svēta lieta. Jā, un jā. Tu saproti, tā ir svēta lieta tikai tad, kad tu sāc to lēnām kaut kur zaudēt, vai tas kaut kur izbirst. O, jā. Tāpēc to, man liekas, o, jā. Tā jāglabā dziļi savu sirdī. To. Jā, jā. Nu, tas, jā, tas, bet es netur, ne es tur kādu nosodu, vai vēl tur domāju, to, kāpēc viņš tā, piemēram, dara, vai, oj, cik tu daudz lietas no savas privātās dzīves. Nē, tas ne, katram ir sava pieeja un viss. Dara kā jā, vispār, absolūti. Uz šīs nots, Laura, es vēlos pajautāt vienu jautājumu tev, ko mēs cenšamies tā kā visiem viesiem cilvēkiem vienmēr tā kā pajautāt. Ko tu ieteiktu sev pirms gadiem pieciem? Pirms gadiem pieciem? Jā, reāli, ko tu sev ieteiktu tagad, kur tev pašam jaunākam, vai ne, tas padoms būtu noderējis. Ko tu gribētu izmainīt kādreiz? Teikšu pēc mīsi, nemīz būt tu pats. Jā, tāpēc, ka kaut vai runājot par to pašu latgaliešu akcentu, tad, kad es netiku tajā rādžiņā, viņi mani sūtīja uz valodas kursiem, ja, lai es tā kā visu to izskaužu, izlaboju un tā. Es aizgāju uz divām tām nodarbībām. Es sapratu, fuck it, es negribu pazaudēt tā kā savu to identitāti. Un viss, un es pilnībā tā kā to sapni par radio atmetu absolūti. Un tad gāja citu virzienu. Nu, un tad tur vēl var iet visādas citādas lietas, jā, kāpiet ārpus komforta zonas, eksperimentējiet, jo tikai tad mēs augam un bet, tā principā, dabūji to, ko gribēji ar visu akcentu. Nu, jā. Tas ir ļoti interesanti, ka tu pateici par to latgaliešu akcentu. Es vai varu iemest, zinu, mums nav baigi daudz laika, bet vienu stāstu no vēstures. Nepateikšu nekādas konkrētas faktas, man vienkārši to stāstīja. Kad bija viena meitene, kura ļoti ienīda savu acu krāsu. Neatceros, kāda viņa bija acu krāsa, pieņemsim zaļa. Ļoti ienīda savu acu krāsu un teica, ka kaut viņai būtu cita acu krāsa, gribētu vismaz ko tur operāciju taisīt vai kaut ko, tikai lai tiktu varā no tās acu krāsas. Jo likās, ka viņa ir basic vai kaut kas tam vajadzīgs. Tagad jau, ka ne zaļa, jo zaļa nav basic. Anyways, viņa bija ceļotāja, kas kaut kādā veidā nonāca
kaut kādā ciltī, zini, ir tās ciltis, kur galina, ja tu nokļūs kaut kādā nepareizā ciltī, tevi nogalina. Nu, ka tu mūsu teritorijās. Un viņu nenogalināja tikai tāpēc, ka viņai bija tajā acu krāsā acis, un tas skaitījās viņiem svētais. Wow. Un viņas draugu, man liekas, ka nogalināja, tikai tāpēc, ka viņam bija citāks. No, tas ir no dzīves. Jā, tas ir legit, no true story. Nu, es nevaru pateikt, ka man nav fakta pierādījums, tas cilvēks man nav stāvējis blakus un šo stāzīs, bet es zinu, ka jā, tas ir noticis. Wow, okay. So, tas ir, okay. tas moments, kad tu vari ienīst kaut ko par sevi, vai tev liekas, ka tavs akcents tevi padara, zini, nepilnīgu, bet īstenībā tas, kas tevi tieši otrādāk padara īpašu. Jā, pie šīs tēmas ir ideāls, man liekas, nu tāds priekš manis arī, kas mani atgriež tā kā atpakaļ realitātē, Džima Kerija teiciens, quotes. Viņš ir teicis, ka Jā, tas ir Jim Carrey's, jā, Ace Ventura. Viņam ir tāds teiciens, viņš tā ir teicis, tātad tava vēlēšanās būt pieņemtam šajā pasaulē var padarīt tevi par neredzamu. Tā, es vienkārši ātri tulkoju no angļu valodas. Angliski jau vienmēr labi. Nu. Jā. Nu tā, ka, nu, ka tu tik ļoti gribi kādam izpatikt un būt un tā, un tie, ka tu pilnīgi aizmirst pats par sevi un beigās tu gribo tikai labu tāds pelēkajā tajā zonā, vienkārši iejiem masā. Jā. Depresijas moments, mēs varam katrs uztaisīt vienu Džima Kerija impression? Depresija. Tu uztaisīji šito. Smoke it. Ļoti labi, es domāju, mēs paliekam pie šīm divām. Vēl viens jautājums, pats pēdējais. Tagad, vat, skatoties, piemēram, 10 gadus vēlāk, ja, vat šī tādu klipiņu internetā kaut kur, vat, kas, tas, ko tu gribi vat, pēc tiem 10 gadiem, vat, ko es gribu pateikt? Lohs tu esi! Pa ļubomu tā būs, es atičēju. Sēdēšu un skatīju, jei tu divi, kāds dundruks, kā viņš varēja šitā te runāt. Gan jau tā arī būs, jo tagad, ja, piemēram, es paskatos kaut vai uz gadu, jā, atpakaļ, kas liekas, nu tāds, pa gadu it kā var daudz, kas mainīties, bet it kā nekas tāds, jā, ja mēs tur noskatītos, jā, kaut kādas epizodes vēl tur, kur mēs tur esam iepriekš tikušies un runājuši vai kaut kādās citos šoviņos, es domāju, ej tu nos, nu kā šī tādā lohā var klausīties apmēram. Mēs tik neesmu, nu, sarunājuši visādas. Un pēc 10 gadiem, tā domāšana gan jau būs citādāk, un tad atkal būs rēcīgi. Jā. O, stāpienko. Ir tas, ko es paņēju no šīs epizodes. Pie mums tiemos bija Lauris Zalāns. Un Kevins Hārts ir bijis ļoti kluss, kopš Evelīna sāk jokot. Jā. Paldies! Jā, paldies tev, Lies, kā atnāc. Šarams, ka tu ieguvi foršu pieredzi. Jā, paldies tev par medu. Atnāci, padalījies ar, kā saka, saviem dzīves līkločiem. Paldies par medu. Jā. Sānsoļiem. Ā, tu biji tas, kas pastāstīja par sānsoli, ja? Jā. Ā, es vienā podcastā teicu, mūsu vienā epizodē, vienā no mūsu epizodēm es pateicu, kaut ko Evelīnai es saku, vat zini, kā Lauža Zelants teica vienā savā storijā, vai kur, kas man besīt dzīvē ir sānsoli. Un man tas likās kaut kas tīks smieklīgs. Kas... Jā, tā ir, jā. Jā, bija. Katrā epizodē var kaut ko jaunu iemācīties. Šajā O stāpenko iepriekšējā guņšas epizodē es iemācījos skaitli daudzpadsmit. Daudzpadsmit, o, labs. Šito kaut kur arī būs jāizmanto. Lai iet tautā. Jā. Lai iet tautā. Un lai, nu, neesi lohs pēc pieciem gadiem. Neesi lohs, jā, pēc pieciem desmit šo skatoties. Vienkārši domā par sevi, par citiem apkārtējiem un neesi lohs. Smoky. Un jūs turpiniet darīt to, ko jūs darat, jā? Jā. Mēs lai iet tautā vienkārši. Mēs tikai mācam. Mums tikai jāpieskrūvēs pulcīt. Okay. Jāiespriešu kontaktā. Un tehnikā jau nevar pavēlēt. Tā jā, ir. Tiešām. Nu tā. Čavenieks. Čavenieks, labinieks. Milzīgs, mega paldies tev, ka ne tikai klausījies, bet ceru, ka arī skatījies šo zilrozā epizodu. Šī bija nu jau 9. epizoda pirmspēdējā. Nākam ceturtdien būs pat pēdējā, 10. Ceru, ka tu arī skatīsies un varēs klausīties. Jā, milzīgs tev paldies, mega paldies EHR, ja vēlies rītīgi labu tusiņu latviešu mūziku foršu DJs 18. novembrī klubā First. Man sauc Niklāvs, visur vienmēr var atrast ierakstu internetā vienkārši Niklāvs. Evelīna sauc at movie Evelīna, because her life is a fucking movie, baby.
Un vienmēr, vienmēr, pilnīgi vienmēr atceries, ka obligāti jāaiziet zilrozā.lv mājaslapu, iečekot jauno merchandise, kas mums ir, visādas vēl foršas lietas, kas mums tur nāk, spēle, ko mēs arī gatavojam lēnām. Un jā, tu vari iesaistīties, ierakstīt pats savu neveiklo minūtīti un piedalīties mūsu spēlē. Burtiski mūsu, visu mūsu kopīgi veidotā spēlē, kas sauksies neveiklā minūtīte. Paldies! Paldies par epizodi! Jā. Un arī piesakojiet mums atliek TikTokā. Jā, vienmēr. TikToks at Zilrozā, Instagram at Zilrozā. Visur at Zilrozā. Viss vienkārši, viss. It's always Zilrozā, Zilrozā or that, bitches. So, let's go. Līdz nākamajai epizodai, līdz nākamajai ceturtdienai. Pēdējai epizodai. Pēdējai. No. Šajā sezonā, pēdējā. Rakstiet komentāros, ko jūs vēlaties varbūt no pēdējās epizodes. Jā. Čau! Čau!